Gluži kā biša šūnās mākslinieki Jaņa Rozentāla oriģināla zīmējuma uzmetumu un skices, kas kalpojušas par pamatu lielajām gleznām, ieguvušas katras savu vietu. Jaņa Rozentāla Saldus vēstures un mākslas muzejā šie oriģināli darbi glabājas jau sen. Tie izdot arī grāmatā no Saldus līdz Romai, bet vienu vietu visi oriģināli publiskai apskatei sagatavoti pirmo reizi. Ekspozīcijas māksniecisko koncepciju veidojas un realizējas mākslinieks Ģirds Baranovskis un individuālais uzņēmums Zeltābo. Jāteic, ka oriģināli darbiem radīti īpaši saudzīgi apstākļi, logi apstrādāti ar saules gaismas atstarojošu materiālu, tāpat arī žalūzijas. Vitrīnās gaismu kontrolē sensors, lai tā būtu tikai darbu aplūkošanas brīdī. Rozentāls ir novērtējis zīmējums un pats teicis, ja gleznas ir augstas savā ziņā, jo to mākslinieks ir radījis un ilgu laiku, tad zīmējums ir ekspresīvs, tas ir jūtu izpaudumā, tas ir viņa uztveres asumā radīts darbs, un līdz ar to autori ķērienu viņa skata asumu var izjust tikai caur zīmējumu. Pirms diviem gadiem, kad tika svinēta mākslinieka 150 gadu jubileja, durvis vēra ekspozīcija mākslinieka sapņu tornis, kas stāsta par Rozentāla ģimeni, laikabiedriem un glaznošanas vietām un atrodas mākslinieka darbnīcas pirmajā stāvā. Ekspozīcija Jaņa Rozentāla oriģināla darbi ir izvietota otrajā stāvā. Saldus muzejs ir paveicis ļoti vērtīgu darbu, jo to priekšstatu, ko sniedz oriģināla darbs, saskar ar oriģināla darbu un arī šeit piedevām tik delikāti un grafikai atbilstoši izveidotā eksponējumā. Ja. Tas, man liekas, vienmēr ir patiesām mākslas mīļotājiem baudījums. Svinīgajā ekspozīcijas atklāšanas reizē klātesošos uzrunāja Saldus nodomes priekšsēdētājs Reinis Doniņš, arī Jaņa Rozentāla dzimtā Saldus pagasta pārvaldes vadītāja Ilze Kļava. Muzeja direktora Agrita Ozoliņa priecājās, ka muzeja krājums atkal papildinājies ar jaunu Rozentāla rādinieku dāvinājumu. Oriģināla fotogrāfija, ko mums kārtējo reizi dāvina Viņumstona Jānis, tātad Rozentāla mazdēls, Lailas dēls, tā ir fotogrāfija šī, oriģināla fotogrāfija. Tiešām ļoti, ļoti skaisti, ļoti vērtīgi. Liels, liels paldies! Būs atkal jāveido jaunas vitrīnas, jaunas, lai to, ko atkal iegūstam, varētu rādīt un šīs lietas būtu pieejamas mūsu apmeklētājiem. Tas ir vispār fantastiski, ko viņi dara, lai būtu Rozentāla dzimta darba un Rozentāls pats neaizmirstos. Vispārējais tas ir. Mums tā sadarbība jau vienreiz neatceros N gadus. Ekspozīcijas atklāšanas reizē interesentiem bija iespēja arī klausīties lasījumus par un ap Rozentālu. Viena no lektoriem, Aija Brasliņa, bija izvēlējusies tēmu postskriptum Jaņa Rozentāla jubilejas gadam. Latvijas simtgades kultūras programmā Parīzē, Orsē muzejā, notiks plaša Baltijas valsts simbolisma izstāde, kuras virskurātors ir franču simbolismu pētnieks Rodolfs Rapetī. Un šai izstādē jau ir tāds kultūra diplomātisks virziens piešķirts, bet, protams, tā arī ir nebijusi Baltijas valstu mākslas skate tādā mākslu metropolē kā Parīze. Un vairāk kā 50 mākslas darbu šeit ir arī iekļauti no Latvijas Nacionālā mākslas muzeja kolekcijas un pāris privāto kolekciju darbu. Un ja ir ap 50 darbu izlasē, tad 10 no tiem ir Rozentāla darbi. Un tas ir pamatoti, jo viņš ir nozīmīgākais simbolists gadsimtmijas mākslā Latvijā. Ja mēs skatāmies uz šiem 19. 20. Gadsimtmijas procesiem, faktiski tanī procesā, ka Latvijā tiešām iesakņojās latviešu māksla, ka viņš ir faktiski radās un iesakņojās. Tur lielā mērā noteicošā persona ir Jānis Rozentāls. Kopumā tā vispār dziļā inteliģence un ne tikai latviešu, bet visu arī ārzem mākslas nozarē tā būt iekšā visā tanī un to visu zināt un analizēt un tā kā arī daudz ko pārņemt, kas latviešiem der
Jo, nu, es domāju, ka tā ir unikāla personība. Ekspozīcija Jaņu Rozentāla oriģināla darba izveidot par godu gan mākslinieku 152. Dzimšanas dienai, gan Latvijas simtgadē. Tā tapusi ar Valsts kultūra kapitāla fonda saldzinot pašvaldības un Kurzemes plānošanas reģiona atbalstu. Ieva Benefelda, Lanspēr, Švits, Skrundas televīzija.